Visus Priedera Delfi raidījumus skaties Delfi Plus ierakstu arhīvā. Sveicināti raidījumā Priedera Delfi studijā Andris Auzāns. Šodien runāsim par Rīgas pašvaldības policijas darbu un pagājušajā nedēļā publiskoto informāciju, ka aptuveni puse Rīgas pašvaldības policijā strādājošo apsvēruši iespēju tuvāko gadu laikā šo darbu pamest. Kāda ir risinājuma un vai tikai nauda ir vienīgā problēma, lai pašvaldības policija nodrošinātu kārtību un drošību pilsētā par to šajā raidījumā? Šodien studijā Rīgas domas priekšsēdētāja vietniece un drošības kārtības un korupcijas novēršanas komitejas priekšsēdētāja Linda Uzola sveicināti. Un Rīgas pašvaldības policijas priekšnieks Juris Lūkas sveicināti. Cik tu tad šobrīd esam tai situācijai, kas ir, piemēram, Jūrmalā, kur darbu jau pameta lielākā daļa glābēju, bet vēl vairāki desmiti pašvaldības policijas darbinieki draud ar kolektīvu aiziešanu no darba? Man grūti komentēt notikumus Jūrmalā. Es neesmu sekojis līdz viņiem, saprotu, ka tur ir iekšējs konflikts starp vadību un darbiniekiem. Bet, nu jā, jebkurā gadījumā situāciju pašvaldības policijas negribētu tādā veidā salīdzināt. Jebkurā gadījumā mums ir diezgan jau gadu garumā diezgan stabils nekomplekss, kas liecina par to, ka šobrīd, ja šobrīd pašvaldības policijas strādā 961 darbinieks, tad 113, sākot no 113 līdz 80 darbiniekiem, 2-3 gadu garumā šis nekomplekss saglabājās vienveidīgs. Ja. Un šobrīd es neredzu tādas tendences, kas varētu liecināt par to, kad mēs varētu sagaidīt darbinieku masveidu aiziešanu. Protams, mēs esam veikuši darbinieku aptauju, lai konstatētu viņa apmierinātību strādājot mūsu iestādē. Jā, satraucoši ir tas, ka no aptaujātajiem 41% minēja to, ka ja viņiem tiks piedāvāts kāds cits darbs, viņi uzreiz attiecīgi pametīs darbu pašvaldības policijā. Taču tai pašā laikā jāatzīmē arī to, ka lielākā daļa darbinieku ir ziņojuši mums par to, ka viņi lepojās ar savu profesiju un ir gandarīti par savu darbu rezultātiem. Ja, tas arī atspoguļojās, jāsaka, gan senās aptaujās, diemžēl jaunākas aptaujas nav veiktas. Un bija pirmā aptauja veikta 10. Gadā un otrā aptauja veikta 17. Gadā, kas liecina par to, ka starp 10. Un 17. Gadu rīdzinieku uzticība pašvaldības policijai ir augusi pa 13%, un tā sastāda 87%. Tātad, ja pirmajā vietā ir izglītības iestādes, tad otrā vietā ir pašvaldības policija, kam uzticās pilsētas iedzīvotāji. Uzvalds kundze, šobrīd ir runa par piemaksām pašvaldības policistiem nākamajā gadā. Nu, kāda daļa var būt šo darbu jau pamatīs šogad, nesagaidot šīs te sūlītās piemaksas? Vai nevajag jau šogad šo piemaksu jautājumu risināt? Šī gada budžeta ietvaros. Pirms es no politiskās pārstāvniecības puses skatos šo jautājumu mazliet plašāk. Tad primāri mums kā pašvaldībai ir jānodrošina iedzīvotājiem sabiedriskās kārtības pakalpojums, ko mūsu gadījumā Rīgā sniedz Rīgas pašvaldības policija, jo objektīvi ar valsts policijas resursiem vienmēr to izdarīt nevarētu. Tā kā šeit mūsu policisti ir savā ziņā neaizstājami. Un tad, lai šo pakalpojumu nodrošinātu iedzīvotājiem, protams, man ir jāanalizē, vai mums ir pietiekami daudz policisti un kāds ir arī tas noskaņojums un kāda ir darba apstākļi kopumā. Laiks startam, ko esam tik ilgi gaidījuši. Tas brīdis ir pienācis. Uzvarā! Atkal pasaules čempions! Atgatavos metiens vārti! Trieciens no augšas. Iespēja divatā pret vienu aiziet garām. Teicama piespēlē un 5-0 Latvijas labāk.